Pēdējā laika labvēlīgie laikapstākļi likuši sarosīties zemniekiem. No agra rīta līdz pat vēlam vakaram laukos ar pilnu jaudu strādā lauksaimniecības tehnika. Par ražīgo graudu novākšanas laiku liecina arī smagu automašīnu un traktoru rinda, kas sāk veidoties pie Rēzeknes dzirnavnieka. Rindā gan stāvēt nenākas ilgi un kustība uz priekšu notiek gan raiti. Tagad mēs varam pieņemt 15-17 transporta vienības stundā. Tas nav mazs cipars. Mēs strādājam diennakts režīmā. Mēs esam gājuši pretī visiem zemniekiem, lai viņam būtu jebkurā ērti priekš viņam laba laika atbraukt pie mūsu un atvest graudus. Izmantot šo iespēju, nu es gribu lūgt visus saimniekus, izmantojiet nakts stundas. Šobrīd Rēzeknes dzirnavniekā ievesti jau teju 40 tūkstoši tonnu graudu. Galvenokārt tie ir kvieši, aptuveni 2/3 no visa ievestā daudzuma. Speciālisti atzīst, ka šogad patīkami pārsteidz augstā graudu kvalitāte. Nu visiem ievestajiem kviešiem 64% kviešu atbilst pārtikas kvalitātes grupai. Tāda cipara iepriekšējos gadus nekad nav bijis. Un ja runām mēs par pārtiku, tad ir 4 pārtikas grupas. Un 45% no pārtikas visiem kviešiem atbilst pašai augstākajai pirmajai, otrajai klasei. Graudu pieņemšanas punktā satiekam zemnieku Valdis Veiselnieku, kurš Rēzeknes novadā apsaimniekot 200 hektārus zemes, audzē ziemas un vasaras kviešus, kā arī vasaras rapsi. Valdis pastāsta, ka lielākā daļa ražas jau novākta un šogad no hektāra izdevies iegūt aptuveni 5 tonnas graudu. Salīdzinot ar iepriekšējiem neveiksmes gadiem, tas ir daudz. Arī graudu kvalitāte kopumā ir laba, taču problēmas sagādājušas krišanas skaitlis. Krišanas sokumā, kas bija itamā rudenī zīmojam, bija nu, krišanas skaitlis, sacāsim, nu, švaks. Tas, nu, es ticamā, ka tas ietekmē to zūsu pūstījumi, ko izdarā. Bija tagad, piemēram, tērums, vidā zūs ir novāduši, tēruma molas viss ir gotovs. Vidā ir tādi pusdzaļi graudi. Nu, protams, ka tu nāca ņemsi divreiz nakuļsi to tērumu. Krišanas skaitli ietekmējas arī šī gada ļoti siltais un sausais pavasaris. Graudu vegetācija iestājās agrāk nekā citus gadus, turpretī nogatavošanās bija nevienmērīga. Bija 2 mēneši sausuma, kas ļoti ietekmē, gan uz zīmoju ražu, gan uz sevišķi vosaroju ražu. Reāli rēkunoju, ka tas apmēram 20-30% no ražas nosata uz leju skaitļus. Nav attīcīgo vorpu skaita uz auga. Visticamo, ka ir laikapstokļi ietekmē. Un, ja izdēga, lai turpinot vegetācijas procesu, viņam pietilka mitruma. Zemniekiem gan jārēķinās, ka graudu iepirkuma cena nav tik augsta kā cerēts. Salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, šogad tonnā tā ir par 20 līdz 30 eiro zemāka.